Pagājušo 3 gadi, kopš ceļu satiksmes drošības direkcija pārņēma fotoradaru saimniecību. Sāka uzstādīt stacionāros fotoradarus. Sāka ar 20 un nu pat jau, Golubevkungs, es jau nojucu no skaita. Šobrīd uz ceļiem darbojās 52 un līdz gada beigām būs 60, jo šogad vēl ir atlikuši uzstādīt 8. Es domāju, ka fotoradarus par naidniekiem uzskata tikai galīgi neprātīgi cilvēki, jo viņi ir reāli pierādījuši savu, kas saka, labo pienesumu kustības drošībā. Pilnīgi noteikti tā ir. No pirmās dienas, kopš fotoradari Latvijā ir parādījušies, pat vēl pirms šī projekta, fotoradari pilnīgi noteikti vienmēr ir devuši pienesumu pozitīvā ziņā satiksmes drošībai. Un arī šobrīd, analizējot situāciju, visās vietās, kur stacionārais fotoradars ir uzstādīts, ir samazinājies negadījumu skaits, ir burtiski nepastāv vairs bojāgājušie šajās vietās, un arī ievainoto cilvēku skaits konkrētajās vietās ir samazinājies. Gribot, negribot, jāatgriež nedaudz apakaļ pie tā, ka es teicu, ka nospiedošais vairākums cilvēku saprot šo fotoradaru liederību, bet nestoties uz to, kā saka, katrā tautā ir savi ļaunie gari 4 radari dedzināti. Diemžēl šī statistika ir tāda, jā, kad no fotoradaru uzstādīšanas pirmās dienas šobrīd jau ir mēģināti nodedzināt fotoradari 4 gadījumos. Divos gadījumos radari tiešām ir iznīcināti un divos ir tikai bojāti un ir notikusi šo fotoradaru atjaunošana. Protams, kad sabiedrībā mums ir cilvēki, kuri ieiet veikalā kādreiz arī par maizi negrib samaksāt nozog, tā arī šajā gadījumā notiek ļaunprātīga fotoradaru iznīcināšana, mēģinājums iznīcināt un iznīcināšana. Bet jāatcerās ir viens, kad par šiem nodarījumiem, protams, valsts policijā ir uzsākti krimināli procesi, un mēs ļoti ceram, ka vainīgie tiks atrasti un tiks saukti pie atbildības, un šī atbildība nav maza. Par to ir paredzēta brīvības atņemšana līdz pat 10 gadiem. Taču neskatoties uz to labo pienesumu, ko dod fotoradari, līdz galam tomēr arī lielākā autovadītāja daļa nelīdz galam grib saprast, jo pārkāpumu, joprojām ir milzīgi daudz ātruma pārkāpuma šī negribu. Šis apstākums tiešām nav izskaidrojams. Latvijā šobrīd pirms katra stacionārā fotoradara ir uzstādīta gan dublējošā ceļazīme, kas norāda, ar kādu ātrumu konkrētajā vietā drīkst braukt, gan arī mazā papildu plāksnīte, kas liecina par to, ka konkrētajā vietā tūlītās priekšā būs stacionārais fotoradars. Ja mēs runājam par pārkāpumu apjomu, tas ir milzīgs. Valstī sodos ir uzlikti 12 miljoni eiro. Un šobrīd valsts budžetā par šiem 3 gadiem un budžetā cilvēki ir samaksājuši 9 miljonus. Nu, izskatās, ka mēs esam diezgan bagāti šajā ziņā. Mēs varam atļauties pārkāpt acīm redzamās vietās, kur to nevajag darīt. Mēs turpinām to darīt un turpinām maksāt naudasodus. Pozitīvais, protams, šajā visā ir, kad tiek nodrošināta soda neizbēgamība. Tas pilnīgi noteikti mums ir daudz svarīgāk. Mēs nekad neesam runājuši par to, ka tur sodam būtu jābūt lielākam vai mazākam. Ir svarīgi nodrošināt soda neizbēgamību. Un tas šajā ziņā strādā ļoti labi. Vai ar tiem fotoradariem, ko uzstādīs šogad, un kopā viņi būs? 60. 60. Mēs līdz tam 100 arī nonāksim? Jā, valdībā pieņemtais plāns, ja programma paredz šajā pirmajā etapā uzstādīt kopā 100 stacionāros fotoradarus un atbilstoši precizētajai programmai mums nākošajā gadā, proti 18. Gadā, uz ceļiem ir jāstrādā 100 stacionāriem fotoradariem. Šobrīd visi konkursi patiesībā ir noslēgušies, notiek ļoti aktīvs projektēšanas darbs un atliek šīs vietas izprojektēt līdz galam un izbūvēt vietas, kur salikt šos radarus. Un tas pilnīgi noteikti 18. Gadā notiks.